18. janvārī Ventspils jaunatnes namā norisinājās labdarības koncerts. Tā mērķis bija savākt līdzekļus 8-gadīgajai Dašai, kas ir aktīva, dzīvespriecīga meitene un mācās 3. vidusskolā. Diemžēl meitene sirgs ar ļoti retu ģenētisku slimību. Viņas ādai nav virsējās aizsarkārtas. Dašas ģimenes lūgumam atsaucās speciālisti Izraēlā, kas palīdzēs noteikt iespējamos slimības iemeslus. Dašu es iepazinos 1. septembrī, kad viņa atnāca pie manis uz jaunredzes namu dziedāt vokālajā studijā Šokolāde. Tā mēs arī iepazināmies un izlēmām, ka meitenei jāpalīdz. Viņa ir gaiša dvēsele, jautra, labi dzied un dejo, bet viņai ir jāpalīdz. Pašlaik tiek kārtoti medicīnas dokumenti, lai meitene ar mammu varētu doties tuvākajā laikā uz Izraēlu, kur veiktu izmeklējumus. Gaidām, ka mūsu bērns neuztrauksies, labi uzstāsies un kāds palīdzēs mums ar naudiņu izmeklējumiem. Daša pati bija labdarības koncerta dalībniece, kas pārsteidz klausītājs ar savu lielisko balsi un nezūdošo dzīvesprieku, lai iepriecinātu ne tikai koncerta apmeklētājs, bet arī savu ģimeni. Es gribētu, lai viņa turpinātu darīt to, ko viņa dara, tikai lai viņai nebūtu sarkanā sējiņa un lai viņa sasniedz savus mērķus. Хорошо стремилась к удаче и к желаниям своим. Ко я сагаю? Nu, vispirmkārt, kaut labi skanētu balstiņu, jo es dziedāšu. Es dziedāšu gan solo, vienu skaistu Ave Maria, gan arī pēc tam kopā ar ansambli Cantabile. Dziedāsim, tad, lai mums labi skan. Ko jūs novēlēt Dašai? Nu, protams, veselību. Veselība un dzīvē laimi. Es pazīstu vēl tādas bērniņas ar šo pašu slimību, un tā tiešām tas nav viegli. Koncerta laikā vēlme palīdzēt Dašai bija ļoti liela. Publika māja devās ar emocionālu aizkustinājumu, bet ziedojuma kastīte pildījās ar līdzekļiem, kas palīdzēs sniegt tik ļoti nepieciešamo atbalstu. Labajiem mērķiem tika savākti vairāk kā 600 eiro. Dzintra Grīnberga, Andrejs Kuligins, Kurzemes televīzija.